Latvijas tūristu mītnē šogad uzturējušies par 55% vairāk ārvalstu viesu. Par to liecina centrālās statistikas pārvaldes dati salīdzinājumā ar pērnā gada martu. Un to jūt nevien Rīgā, bet arī reģionos. Latgales turisma asociācijā stāsta, ka arī pandēmijas laikā neviena viesnīca reģionā nav bankrotējusi. Un par to esot jāpateicas vietējiem turistiem, kā arī no kara bēgošajiem ukraiņiem. Vairāk ziņo Dinija Jemeļjānova. Centrālās statistikas pārvaldes apkopotie dati liecina, ka palielinājies nevien turisma mītnēs uzņemto viesu skaits, bet arī vidējais turpavadītais laiks. Piemēram, Q Rēzeknē sastapts turists, kas kopā ar vecākiem ceļo no Somijas uz Poliju, Latvijā šovakar pavadīs jau trešo nakti. Rīgā mēs palikām dzīvoklī, ko atradām Airbnb. To izīrēja privātpersona. Viesojoties nākamajā pilsētā, mēs nakšņojam laukumā. Mājā. Šeit ir klusi, cilvēki ir draudzīgi, draudzīgāki nekā lielpilsētās, tāpēc cenšos no tām izvairīties. Viņu naktsmītnēs viss apmierinājis. Šaubas radušās vien par to, cik tīrs ir krāna ūdens. Ārzemju turisti nav izvēlīgi. Vietējie gan biežāk sagaida, ka viesu nami būs ērti un arī moderni iekārtoti. Tieši viņu dēļ pretēji tukšajām viesnīcām Rīgā lauku turisma mītnes pandēmijas laikā bija ieguvēji. Tā vērtē Latgales turisma asociācijā. Savukārt, ja mēs runājam par Latvijas turistiem, nu tie, kuri brauca principā uz reģioniem ceļot pa Latviju, tie turpina braukt. Un tā kopējais tāds skats varētu teikt, ka būs laba sezona, bet tā nebūs tik laba kā Covida laikā vai pirms Covida laika. Tas gan attiecināms uz lauku turismu. Pilsētu viesnīcām arī reģionos nav gājis viegli. Mums visas viesnīcas joprojām tomēr strādā, neviena nav reģiona aizvērusies pilnīgi ciet. Tas tiešām var teikt, ka ir brīnums. Kādu laiku atpakaļ maksātnespēja iestājās uzņēmumam, kas vadīja viesnīcu Kolonna Hotel Rēzeknē. Īpašniece gan uzsver, ka viesnīcas darbība nav apturēta. Bankrotējis uzņēmums, kas vadīja uzņēmumu kā operators īpašnieku uzdevumā. Tas ir liels izaicinājums šobrīd investēt tik tuvu kara zonai, tik tuvu valstī, kas faktiski ir mūsu ienaidnieks. Mēs esam paši optimisma pilni. Mēs arī šogad plānojam investēt kuras mēs nevarējām atļauties pēdējos 4 gados. Latvija, it īpaši Latgale, tieši pierobežas aspekta dēļ varētu šķist arī eksotisks galamērķis, vērtē brīvdienu mājā Rāznas Staukrasti. Te gan pagājušo sezonu turistu tikpat kā nebija. Visas guļvietas tika atvēlētas ukraiņiem. Liela daļa turismu, nu teiksim, naktsmiņu piedāvājumu Latgalē izmantoja to iespēju, jo bija valsts finansējums, un šogad vienkārši viņiem ir jādomā savādāk. Tas bija pagājušajā gadā daudziem vienkārši daudz izdevīgāk arī palīdzēt ukraiņiem, un labi, ka tā, jo es domāju, ka daudzi nebūtu nemaz palīdzējuši. Šobrīd gan šeit gatavojas atkal sagaidīt turistus vietējos, kādēļ ieguldīts naktsmītnes modernizēšanā, un ārzemniekus, kam galvenais – baudīt dabu. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.